Domu vēl vēst dzirdēt franču komponistu darījumi, jo brazilēru no opusa skaramoši ir neparasti. Mūzika raisa prieku. Iedvesmu komponists smēlies no Dienvidamerikas ritmiem. Trio mūziķi ērģelnieks Aigars Reinis, saksofonists Aigars Raumanis un sitam instrumentālists Ernests Smediņš paši izveidojuši aranžējumus. Šo 10 gadu laikā es domāju, ka mēs esam piedzīvojuši tiešām ļoti daudz dažādas programmas, gan no klasikas, gan pirmatskaņojumiem, latviešu mūziku, gan Eiropas mūziku, un šobrīd jau mēs tātad jau skatāmies arī Dienvidu Amerikas virzienā. Slavenā argentīniešu tango mūzikas meistara Astoras Piacolas mūzika ir koncerta centrs. Saksofonists Aigars Raumanis trio mūziķiem izvēlējies skaņdarbus, kuri klausītājiem būs atklājums. Man ir interesējis vienmēr visa veida mūzika, un tad es to savu dažādo pieredzi, ko es esmu ieguvis, gan spēlējot smagu mūziku, gan kādu vieglāku mūziku, tad es to visu arī mēģinu savā akadēmiskās mūzikas pieredzē iekļaut. Un arī šī te Piacolas mūzika pārsvarā jau viņu es esmu spēlējis tādos vieglākos saviesīgos pasākumos. Tā mūzika ir ļoti augstas kvalitātes. Ērģeles kā daudzkārt mūzika pielāgojas šim. Un tur var būt dažādas gaumas un spriedumi, bet es domāju, ka Rīgas doma ērģeles tam ļaujās. Unikāls instruments. Doma ērģeļu daudzbalsībai pievienosies saksofona balss un skanēs Villa Lobosa Bahjānas Brazilēras ārija. Tā ir mūzika par mums, tā ir daudz dziļāka, varbūt nekā šis nosaukums liekas, šis pāļu deja. Tiešām daudz smeldzes droši vien ir tur, un ne tikai šis tango, arī tādi ļoti pārsteigumi momenti. Arī viss nopietnākie komponisti radījuši humoru pilnu mūziku. Maza pērlīte ir Guillaume Bovē 10. toņa tango, veltījums kaķiem. Cerāks vesels 12 baznīcas tango, tiesa gan varbūt ienau tādi ar tieši sakrāla tematika, tie vairāk veltījumi dažādiem bīskapiem vai viņu mīluļiem, kā piemēram izskanēs veltījums kaķim, tātad mēģinot attainot šajā tango arī tāds kā kaķa lēciens. Astoras Piacola un Dienvidamerikas ritmi Rīgas domā izskanēs 23. augustā, bet 3. septembrī jau modernajā koncertu zālē Latvija Ventspilī. Ilze Strenga, Igors Dūns, Latvijas televīzija.